Esiet sveicināti! BCF Experience! Es esmu Rūdals Kugrāns un es būšu jūsu BCF Experience vadītājs. Jums patīk skatīties sportu. Jums patīk skatīties, kā hokejs spēlē hokeju, kā futbols spēlē futbolu, kā basketbols spēlē basketbolu. Bet šodien kopā ar BCF mēs jums ļausim ielūkoties sportistu dzīvē, parādīt sportistus ikdienišķīgākā gaismā, rādīt, ko viņi var darīt, tad, kad viņi nav sporta laukumā, rādīt, kā sportisti uzvedās, tad, kad viņi nav savā komforta zonā. Un to visu jums piedāvā nekas cits kā BCF Experience. Šeit es jūtos droši tagad. Tur jau viņš saslīdēja. Reiz neticēja komandas biedram. Tu nenovākoji, malac! Flying Lab, jūs esat nobraukuši, kam sanāca labāk, kam... Sanāca nobraukt krasti līdz galam tikai divas komandas, bet visi cilvēki ir dzīvi, malači. Bet tagad sāksies pavisam tāds savādāks uzdevums ar to pašu mašīnu. Uzdevums saucās Aklie. Un mums būs jāizbrauc aplis, mazāks aplis gan, vienkāršāks aplis. Bet lieta tāda, tam, kurš būs pēc stūras, tas neko neredzēs. Un otrs būs tā kā viņa acis skaidros, kā arī jāizbrauc, un arī uzņemsim laiku. Un ar to pašu zvērīgo mašīnu, ar ko jūs braucāt zāt, un tagad jūs brauksiet neko neredzot. Bet ir viens aplis tikai, nav nekāda iesildīšanās, nekas. Un jums ir jāizdomā pašiem savā starpā. Es jau izdalīšu šos, kurš ir tas, kurš brauc, un kurš būs acis. Tā kā viens aplis. Otrs stūru var aiztikt, ja gadījumā iet cienā. Nu, nevajadz. Ja nu ir tāda pavisam, pavisam traka situācija. Tā kā tā. Nu, šeit ir skaidrs. Viss apli viens. Viss apli viens. Otrs rāds. Tu brauc, vai ne? OK. Nu, es tā domāju. Ja? Kāpēc? Kāds pamatojums? Kāds pamatojums tam, ka... Man ir labāka redze. Tev ir labāka redze kā Kristiāna. Kas šeit? Kā Edgars? Es brauc. Brauc. Jā, OK. Jāpielāgojās dāme, dāme izvēlējās. Sturman. Pilotēji. Sturman, jā. Šeit brauc. Man jūk pus, tāpēc es stūrēšu. Tas paika palīdzēšu. Griezies pa kreis, OK. Abās pusēs puses. OK, šitam ir stūrētājs. Mēs vēl neizdomājam. Vēl neizdomājam, jā? OK, bet zinkas, tāpēc kreik jūs braucat pirmie, jo jūs iepriekšējās sacensības uzvarējāt. Un uzvarētājiem ir iespēja braukt pirmajiem. Ā, jā, tad šitā, jā. Jums ir riktīgi jāizdomā tagad. Jā, to arī parāda apli. Jā, uz savi izdomā, kāds aplis. Tātad skatījies, aplis ir krietni mazāks. Tā kā viņš visur ar kolusiem ir norobežots būtībā ar te jāizbrauc, līkums, garā taisni, visas tās čūskiņas un visas tas nav. Pēc kolusiem acis redzēs, kur ir jābrauc un kur nē. Viens aplis, mēs uzņemam laiku. Tas ir sliktāk. A kur aplis? Te un te pat atpakaļ? Nē, atpakaļ, atpakaļ. Tā vēlās arī garāžiņā. Garāžiņā braucam? Garāžiņā arī iebraucam, jā. Pa konusiņu. Nu, konusiņu mēs pievērsim acis apļa laikā. Jūs šito vispār notestējāt režisoru? Nē, nu, tāpēc viņi brauc pirmie, viņi notestēs. Nē, laikuši kāds parādīs mums apļiem, mums jau vārtā nevēl. Es varu parādīt. Žigājus parādīs apļiem. Jurī, nāc rādā. Viņam jau iepriekšēs diga drīz, kā acim ciet. OK, tātad manā oficiālā apstiprinātā visur pasaulē Made in USSR. Laika ņemšanas ierīce ir gatava. Tā kā jūs sākat? Izdomājāt? Mums viss ir izdomāts uz pēdējiem. Atcerieties, mašīnā ir kameras, ja jūs šmaugsties, to redzēs. Jā, OK. Nu, tas tā. Tīri jau bija plāns. Tā kā aiziet uz mašīnu. Aiziet! Lai jums veicās! Nu, tad mīļa! Jā, vēl, vēl, paga, netika ātri! Kur veicās? Reku, te kā piekšā. Te ir durvis, te. Ņem roku. Taisa vaļā. Nē, nē, es tikai pārbaudu. Mums jāuzticās. Es tagad nečukarēšu tev. Pagaid. Rekur. Kā priekšā? OK, tagad jau man vieglāk. Tā, jā, o, o. Vai, un kā izkustās, tā es ņemu laiku. Paga, paga, nestreso. Vēl nekur nebrauc. Es nelīdz galām iegaumēju to trasi, bet mēs mēģināsim. Sāk taisni! Labi ir! Brauc taisni! Nē, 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 neskaties. Brauc taisni. OK, brauc. Ātrāk. Droši, droši. Pa labi bišķiņ. Nu, ko bišķiņ? Nē, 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 bišķiņ. Jā, tas ir bišķiņ. Jā, brauc taisni. Pa kreisi, pa kreisi. Jā, brauc taisni. Pa kreisi. Un taisni. OK. Pa kreisi. Un tagad tūlītās būs pa labi. Un tagad ir pa labi. Riktīgi, riktīgi. Riktīgi? Riktīgi asais, jā. Šitā? Jā, jā, jā. Jā, jau minūte gan rīkst. Ej, nost apstājās vispār. Jā, labi, brauc, drīz būs finiš, bišķi pa labi. Jā, bišķi pa kreisi, netik daudz. Jā, taisni, taisni, taisni. Pa labi. Pa labi.
bet tu jau nesaki neko. Es jau sāku pa kreisi tagad. Tu sāku pa kreisi, tad pa labi. Diskvalificēt! Ne, nu atvēj, lai iet atpakaļ. Nav pus mašīna, viņam pasaka. Nē, viņi vēl... Nav, nav, mēs nenoņemam laiku. Brauc atpakaļ. Ne, pai, atprom, aizdeg. Konus beidzās. Stop, stop. Pavēl, sāk, laba kārta. Es teicu, tur. Pa dā! Nu ir. Cik tev? Es vienkārši palēdu nospēlēt. 3.31. 3.31! Okay. Nu, es domāju, ka pievērsim šo. Wow. Labs? Vispār bezfilma, pilnīgi jākāk. 3.31 ir jūsu laiks. Labi, Džek. 3.31 un nākamajā brauc Samuēlis ar Šmēdī. Sam Šmē. Sam Šmē brauc nākamajā, jo jūs bijāt otrā vieta. Labi, labi, labi. Viņš pa kreisi, viņš pa kreisi. Brauc, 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 ātrāk, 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 ātrāk. Kāpēc mums finišā neieskaitīja? Mēs jau vismaz pusi mašīnu bija garā. Nē, galīgi nebija. Jā, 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 jā. Griez, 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 griez. Iztaisnu ar stūru. Un tagad 100 metri taisni. Var braukt taisni? Jā. Viņš pa labi. O, ir ļoti labi brauc. Ļoti labi brauc. Man īdā. Braukt vēl 80 metri. Pa kreisi mazliet, vēl mazliet. Taisni, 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 taisni. Ātri! Re, kur cilvēki turpina trenēties. 3-1. 50 metriem garāž, pa kreisi, pa kreisi. Viši pa labi, pa labi, pa labi, pa labi. Viss iztaisnot, tagad lēnāk, lai mēs strāpam. Viši pa labi, viši pa labi, viši pa labi. Sorry. Pa labi, pa labi, pa labi, pa labi. 3, 2, 1, stop! 3-0-5. Samšmē izvirzās šobrīd līderi. Bet Gunda Paško un Edgars Buļs gan jau neapsveic konkurents. Ne. Ne, nu, malači, ir savējie. 3-0-5, 3-0-5. Tagad Edgars ar Gundu. Laiks aizgāja. Griez, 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 griez. Bišķiņ iegāzē, bišķiņ čuķuķ. Palabi, palabi, vēl, palabi, vēl un vēl palabi, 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 palabi. Palabi, vēl bišķiņ. Tagad iztaisno taisnu un mauc. Bišķi pa labi, braucot bišķi pa labi, o, taisni tagad. Saki pirms, tāpēc es tā lēnām un pēc tam jau nesaprotu vairāk, tad jau... Tagad taisni. Tagad taisni, jā? Taisni stāju. Bišķi pa kreisi, vēl šitā tagad taisni. Jā, vēl, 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 brauc, brauc, brauc pa kreisi, bišķi, čur, pa kreisi. Vēl, nē, bišķi, tagad taisni. Labi, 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 labi. Vēl, vēl, bišķi uz priekšu, vēl, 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 un mēs esam garāžā, stop. Jā? Jā. Ideāli, Gunta! Ļoti labi! Apsveicām pagaidām otrā vieta, 3 minūtes, 15 sekundes. Jūs sākumā nereāli labi gājāt, jūs tur vienkārši gājāt pa pusi minūtu ātrāk, un tad jūs uz alīces uzbraucat, apstājieties. Taisni? Taisni. Gāzi! Gāzi! Vēl gāzi, mazliet pa labi paņem, un gāzi. Griez, pa labi, strauji, strauji, jā, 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 jā. Gāzi. Pa kreisi, jau! Stop! Opa! Oh! Jackpots! Nē, nē, nē! Robis! Robis satraucies! Kas ir? Atpakaļ dot! Kas bija? Brauc, brauc! Stop! Stop! Pa labi mazliet! Pa labi! Pa labi! Gāzi! Pa kreisi! Stop! Ej, ej, ej! Davai, davai, davai! Stop! Stop! 3 minūtes, precīzi! Pirmā vieta! Jā, jā! Fucking pirmā vieta! Nu, nopietni! Kā viņi tur baigi izvēlē? Aplausi, aplausi! Pāris kausiem! Tieši 3 minūtes! Jūs ar visu kausie, kas ir pirmie! Mēs tur apstājāmies! Ar visu to jūs ir pirmajā vieta! Žiga, kaut ko bežu! Pa labi, pa labi! Nē, pa kreisi, pa kreisi! Tad es sāku likt aizmēr. Karoči. Kas tu notika, Žiga? Pirmā vieta? Nē, pirmā nav protams. Tad mēs pa labi, pa labi! Nē, pa kreisi! Viss dzīvē mainās no pirmās vietas uz ceturto vietu, bet ceturtā vieta arī ir vieta. Ceturtā vieta ar laiku 3.31. Rihards un Roberts šoreiz ceturtā vieta. Nu, jums tā parkošanās. Šoreiz parkošanās nedaudz iekārt. Un jūs braucāt pirmie visā dataisnē, viskārtībā. Tā, trešā vieta
stabilitāte. TTT kaut vai Edgars un Gunda, trešā vieta. Tā teica leģendārais Ārmans Kraliņš. Stabilitātes galvenais meistrības rādītājs. Jā, tieši tā. F1 stabilākais braucējs, tāds Nikolas Latifi. Ideāli. 18, 19, 18. Ļoti labi, ļoti labi. Ļoti stabils braucējs. Otrā vieta – Samoilis un Šmēdičs. Pagaid, arī stabilitāte, ja? Arī stabilitāte. Tieši 3 minūtes! Ar visu to, ka pa visam apstājās no 4. vietas pirmo pa pāris kausiem! Kristians Kareiņš! Kungam, godīgi teikšu! Tad tu teici, ka mums esam pirmie. Man likās, ka tu muši čakarē. Mēs tiešām ne... Man pašam likās, ka esam čakarē. Man likās mūžība vesela, ka mēs minūtes 10 brauc. Es cik jūs būtu ātri izbraukuši, ja nebūtu tas viss bijis. Vajadzēt, to pirmo arī racīt cietu nav. Bet tagad, ja kāds jums... Ja kāds jums ir priekšā vai aizmugurē, tagad mēs gārāsim mazliet citās mašīnās. Un jūs varēsiet viens otram atriepties, jo mēs spēlēsim laser tagu atrodoties mašīnās. Viena komanda bēgs, otra šaus, otra komandu ierodas. Nu, kuroči, tu viņu apstīsi mašīnas, es jums visu parādīšu, pastāstīšu. Tā kā varēsim atriepties tiem, kas jūs tikko uzvarē. Maucam, pašautām. Kāpēc mums? Divas reizes likās, ka toču autiņš paceļās. Mierīgi, mierīgi!